Labvakar un sveicināti godājumie skatītāji. Raidījums Presklubs jūs TV ekrānos 5:00. Atkal esam šeit, lai parunātu par to, ko raksta medijos. Par ko ir vērts parunāt, padiskutēt, izteikt arī viedokli. Runāsim gan par Air Baltica un par lampas mešanu un lidošanu. Par to tad par diskusiju, vai Latvijā būtu jāizliedz vai nebūtu jāizliedz saucamās parandžas, jeb sejas aizsegi sievietēm. Kā arī par bēgļu jautājumu. Ko akals Traujums kundze ir šajā lietā pateikusi, un ir kaut kāda skaidrība ap to visu. Un par tiltiem, kas notiek Latvijas tiltiem, arī par to tad mēs runāsim. Ar mani šodien kopā būs mūzikas producents Arsta Rulsmrus, finansists Ilze Jurkāne, kā arī mūziķis Gunts Vecs. Esiet sveicināti. Mēs jau te pirms raidījuma īsi iesākām par Air Baltica. Ažiotāža milzīga, ne tikai Latvijas mērogā, bet uzmanību pievērš ir gan Azijas mediji, Rietumu mediji, ASV mediji. Kā tad tā, punktuālākā līdzsevierība pasaulē un komanda, viena no pieredzējušākā komandām, ir pieķerta Alhorībmā. Bet kā tad viņi ir pieķerti? Stāsts ir sekojoši, ka esot tur pačukstējuši viesnīcas personāls, ka redz, tāda komanda jā, ir uzdzīvojis naktī pirms lidojuma. Un, protams, ir bijusi pārbauda, un tad ir tāda konstatēts, ka otram pilotam tur 1,2 promils, pirmam pilotam tur 0,4 promils, stjuartēm tur līdzīgi. 1,2, jā. Otram pilotam. Nu, pietiekoši daudz. Un te uzreiz tāda interesanta diskusija izvērtās Twitterī. Arnis Krauze raksts, prātoja, vai Latvijā viesnīcas personāls zvanītu policijai, ja pamanītu pilotu balīt, pēc kuras apkalpa dodas rīta reiz. Nu, te ir stāsts par to ziņošanu. Mm-hmm. Ko jūs domājat? Nu, kā tur ir? Ir jāziņo? Nav jāziņo? Šis ir dzīvā, tagad? Jā, šis aiziet dzīvā. Tiešvēr. Es ziņotu. Jo es domāju, ka tas ir... Nu, tur ir ja tu pats brauc ar mašīnu un tu apdraudi cilvēkus, ja tu esi iedzēris, tas jau ir šausmīgi. Bet ja tu vadi lidmašīnu, kādam ir tos cilvēks jāglābi potenciāli? Vienīgā lieta, mēs jau nezinām, cik bieži tas jau notiek tik un tā. Tas tagad, nu, vai vienmēr pārbauda, tas ir cits jautājums, bet es domāju, ka vajag brīdināt, jo tas ir potenciāli simtiem cilvēku iet bojā. Gunti, tavs domas? Es vispār domāju, ka par to brīdināšanu, es domāju, ka vispār tam vajadzētu būt tā kā normai pārbaudīt vispār tos pilotus, pirms viņš kāp lidmašīnā. Es zinu, ka bija kaut kāda laika atpakaļ un kaut kādas firmas bija, kur viņiem smagām mašīnām visus šoferis pilnīgi pārbaudīja, ka viņš no rīta devās reisā, viņam bija jāpuš trubā, viņš nevarēja, viņš pūt trubā, viņš bija neuzrādīja. Viņam uzrādīja, viņam uzreiz pieņēma tas. Jā. Tā ir daudzās kompānijās. Es vispār to nevarēju iedomāties, ka vispār varētu tā būt, kad viņš var mierīgi kost vakarā, pēc tam braukt un aiziet un neviens neko neredz, viņiesim. Man likās, ka viņiem tur ir stingri, ka tas viņiem ir. Jautājums, vai tagad... nav? Jā, ka es tagad iespējams, ka tai dienā tieši komanda zināja, ka šorīt nebūs tā pārbauda. Tāpēc viņi dzēra, jā? Un tāpēc viņi dzēra. Jo tas nebija viens reizes, tas bija čārter reizes, nolīgts reizes no tūra kompānijas. Bet interesanti tas, ka tās pārbaudas, ka cik viņas ir ļoti nopietnas un ļoti skrupulos, tam visam pievērš uzmanību. Vakar bija ciemos Juris Cēlītis mācītājs. Viņam dēls ir Air Baltica viens no vadošajiem došajiem speciālistiem. Tieši par pilotiem, viņš saka, tur ir ļoti strikts pārbaudas. Es par to tāpēc arī brāpus, kā viņš vispār, kā viņi vispār. Izlases kārtībā. Tu nevar zināt nekad, vai ne? Jā, vai izstās viens nosvīdzi. Es uzskatu, ka tur nevar būt nekāda izlases kārtība, tur jābūt viss pēc kārtas. Tas ir tā, ka piņiesim uz ceļa, kad tu brauc, kad aptur visas mašīnas nestās. Un šitas te izstās nedzēris, ja tu brauc tālāk. Visus. Nu, mīļā stundiņa, visi pasažieri tiek, visi. Tur nav izlases kārtā, ka tu ej caur security. Visus pārbaud, visiem rokas bagāžu, Dievs nedod, ja... Apavus liek vilkt. Jā, viss tas not... Ko tik neliek vilkt, tur ir viens pūtiens. Jā, un to nevar izdarīt, jā. Nē, tas ir vienkārši krimināli, bet es domāju, cik tas ir bēdīgi. Es būtu gribējis būt pilotu, varbūt, man liekas, tā tik forša profesija un savu dzīvi tā sabojāt. Var jau būt, vēl jau viena lieta var būt tāda, kad viņi pieķerti, bet viņi nav tikuši līdz tai kontrolē nemaz. Varbūt, ka viņiem ir tur tāda kontrole, bet viņi līdz tai nav tikuši, jo ir paziņojuši un pateica, ka viņi būs tur tādi. Vai tad tas ir zināms, ka viņus pārbaudot no ķēra? Nu jā, ja tur ir noteikts. Viņiem uzrādīs, tās pārbaudes tādas, ka tev sākumā neuzrāda cik,
un tad veic asins analīzes pēc tam. Tāpat kā ceļa policijai šie detektori, ka vienkārši viņi konstatē alkohola klātbūtni, un ja ir, tad mēs skatāmies tālāk. Tas pirmais ir. Bet alkohola, nu tā kā pūš, tad jau viņš tad nosaka. Uzrāda. Tie ir alkometri, un otrs ir detektori. Tā divi varianti ir. Bet tev būs stāsts ne par tiem detektoriem, pa visu to aizskadru. Bet vēl par to Ani Krauzes tvītu un ko viņam atbildēt. Ir tā, ka prātoju, vai līdzīgi kā Igaunijā mirkšķināt pretimbraucējiem par policiju. Un te ir par to mirkšķināšanu, ko es arī jums jautāju. Nu kā ir? Tas jau var tā būtībā ziņošana par briesmām, ja tā var teikt. Ko jūs par to domājat? Ir vai nav jāmirkšķina, vai ne? Redz policijas ekipāžu. Tā arī brīdināšana. Es mirkšķinu. Gunta, kā ar tevi? Nu, jā. Tu arī mirkšķinātājs? Nē, nu, es tā darbiņiesim, ja es redzu, ka priekšā neviena mašīna nav, nu, tad es pamirkšķinu, bet ja tur iet kāds piecas, zini, ka citreiz ir tā, tu brauc ar mašīnu un nāk vesela strīpa, ja, ar mašīnām tev pretī. Un, nu, visi mirkšķinu, visi, nu, tas ir skaidrs taču, ka saprotu, nu. Beigās jau, nu cik var mirkšķināt? Jūs jau kāds simts jau papraucāt pretī. Bet esam priecīgi. Jā, nē, nu tas ir, nē, nu labi ir, nu mirkšķin. Nē, nu es arī pamirkšķinu, bet nu citreiz ir tā, ka tu, es pat nemaz pats nepamanu tos policistus. Un tad zini, bet neviens jau tev nevar pārmest, ka tu nepamirkšķināji, vai ne tā? Nē, nu tā ir cita lieta. Jā. Es tā kā riteņbraucējs, ja mirkšķinu. Arī mirkšķinu. Tā man neviens neredz, un man neredz. Bet citur pārveido. Te arī atkal tālāk visā šajā sarunā Aivars Barokovs iesaistās. Viņš saka, ka es arī vienmēr mirkšķinu. Un tāpēc, lai pretimbraucošie nomestu ātrumu, nevis maksātu sodus. Viņš tā argumentē to visu. Un te atkal pretī Oto Ozols viņam saka, Aivar, cik dzērē šoferis, es tā izglābis. Nu redz, atkal, tu mēs nonākam. Aivars nezin. Jā. Nu redz, kā to viss, nu, liekas, ka cilvēcīgi un forši palīdzēt viens otram un tāda līdzcietība, bet tajā pašā laikā patiesībā arī potenciāli, jā. Bet jā, par to es nebiju padomājis, es par to ātrumu domāju. Mhm. Jā. Nu jā, ka ja viņš dzēris un ātri brauc citādāk, ka jā. Bet ja viņš vienkārši brauc ātri, viņš pamirkšķina, nu domādams, nu bišķiņ piebremzē. Jā. Bet tā pašā brīdī varbūt arī piedzēries viens. Jā, tas tā, jā. Atkal it kā labi. Nu, jā, tā būtu labi. Tāds koks, ka... Nē, nu es esam vienreiz ziņojis, kad es redzēju pa vidzemes šoseju, brauc viens, nu tā, riktīgi, līdz šloč. Un tad es zvanīju un pateicu, nu, tos numurus, lai to cilvēku noķer. Jo es sapratu, ka šis ir potenciāls, nu, tur var avārija, ja viņš apdraud. Jā. Viņš patiešām no vienas joslas otrā. Jā. Nu, ko no mirkšķināšanas un no vidzemes šosejas atpakaļ uz Oslo? Nu, tagad apkalpi ir aizturēta. Avio kompānijas vārds ir sabojāts. Mēs arī jūs runājam par tevi, par ēteru, ka nu, ieguldi milzīgu naudu mārketingā reklāmā. Jā. Lai promotētu, lai ir parādīts jau, ka mēs esam labākie, mēs esam kvalitīvi un mums ir uzticēties. Tas ir pats svarīgākais. Nu, cik lielu robu iercēt vispār tas tādā tēlā? Es domāju, ka uz kādu laiku to... Tie, kas lasa tādas lietas, būs atcerēsies. Un es domāju, tas vienkārši tas ir tik bēdīgi, ka mums ir kaut kas labs, un mēs tomēr esam tāda hub lidosta. Mums ienāk tik daudz reisi. Un atkal kaut ko sabojāt priekš mazās Latvijas. Man liekas, tas ir ļoti bēdīgi. Bet nu tiks pāri tam, es pieņemu. Ja nu kā savādāk. Jā. Nāks jaunas ziņas. Jā, aizsim tā. Jā. Ko tu domā, Lūsmanis, par šo iedragāto tēlu? Latvijas ierindas pilsonim, kurš ir arī savu nodokļu maksātāju naudu ielicis šajā kompānijā, viņam ir svarīgs tas tēls un ko domā par šo kompāniju? Tev pašam varbūt. Ir svarīgi, bet tāpat laikā es aicinu pēc viena kaut kāda gadījuma nespriest par visu kompāniju. Mm-hmm. Jo tas ir viens cilvēks, un šāds gadījums ir bijis viens. Un jārēķina tomēr, ka procentāli, cik liels procents ir tiem lidojumiem, kur nav šāda gadījuma bijuši. Jā. Taisnība. Tas ir daudz lielāks. Tas ir līdzīgi kā baidīties no lidojumiem vispār kā tā, kad mēs zinām, ka statistiski lidmašīnas daudz retāk avarē nekā, pieņemsim, mašīnas. Jā, taisnība. Un arī es lidošā Lufthansa, neskatoties, ka tur bija tas pašnāvnieks. Mm-hmm. Es... Nē, loģiski, tas... Jā.
Es jau arī uzskatu, ka nevar spriest pēc viena šī tāda gadījuma pa visu kompāniju uzreiz. Nu, tas jau nenozīmē, ka visi viņi lido piedzēruši un nekādas kontrolas nav. Es uzskatu, ka arī tas ir tāds ekstrīm gadījums. Un... Paldies tiem, ka noķēra. Jā. Jā. Nu, tu laikam jāsaka paldies viesnīgi darbniekiem. Jā, jā. Par to. Viņiem vajag vienu prēmiju. Air Balticam vajadzētu viņiem, jo iedomājies, ja tās pilots būtu nolaidis to lidmašīnu. 109 cilvēki bija paredzēti uz bortu. Jā. Tā kā nu? Jā. Un tad secinājums tāds no šīs mūsu īsās sarunas par šo tematu ir, ka nu, ir jāziņo, ja redz, ka ir kaut kas ne tā kā vajag, tad ir jāziņo. Jā. Tur ir divi varianti. Vai nu ziņot, vai nu viņš iekārši ieslēgt līdz vakaram. Numurā. Kamēr izskaidrojās, jā. Nu, Ceļslīgas direktē, tas arī bija šī reklāma, ja izglābi draugu. Jā, draugu dzērmā, ļoti jā? Labi. Tas būtībā jau ir tas jā. Pats. Tieši jā, tas ļoti pats. Laba kampaņa. Jā, labi. Nākamais temats, nu, Raimonda Vējuma puses, no mūsu valsts prezidenta puses. Viņš aicina uzsākt diskusiju Latvijā par seju aizsadzošu apģērbu aizliekšanu vai neaizliekšanu. Viņš saka, par to ir jāsāk runāt, jo viss šis bēgļu jautājums mums būs par tiem agrē vēl. Viņš aicina to darīt ātrāk, lai mēs esam gatavi un lai mēs saprastu, ko tad darīt. Atceramies to pašu Franciju, kas notika tur. Nu, tas arī bija diezgan sāpīgs tās moments. Atgādini man, lūdzu, kas notika Francijā? Francijā jā. Tika aizliegt skolās jā. Nesāt sievietēm šos sejas aizsegus. Un tad bija, nu, mēs taču visu laiku esam nesājuši. Kāpēc tā? Jā? Ko jūs domājat par šādu veidu diskusiju? Viņai ir vajadzīgi, jā, lai sabiedrība saprastu, kas ko, kāpēc nesā? Nē, nu, es domāju tā, ka ja mēs vēl neesam līdz tam nonākuši un vēl tādi cilvēki mums nav, kur staigā pa ielām, tā, ja viņi pašā sākumā to jau pasaka, ja, kad jūs brauciet uz šeieni, jūs dzīvosiet šeit, bet ir tāds variants, ka jā. Šitā lieta aizmirstiet, tāda jā. Nebūs. Pareizi. Ja, un tad tu vari izvēlēties, nu, tad es nedzīvošu tajā, ja man, es nevarēšu. Nu, ja tas, ja to ja viņi nodzīvoši, teiksim, 20 vai 30 gadus, un viņiem vien diem pasaka, tagad tu vairs nenēsās, tur varbūt arī visādi protesti, nu, bet ja tev pasaka jau sākumā, ka tu jā. To nedrīkstēsi darīt, nu, tad tu dzīvo, piņesim, kā tur pieņemsi. Jā, nebrauc uz tiem, brauc uz turien, kur tev atļaus to, bet šeit, piņesim, to neatļaus. Pilnīgi pieskrītu, jo es... Man liekas, ka ja cilvēki brauc dzīvot uz Latviju un vispārīgi uz Rietumu valstīm, kad ir tomēr jāpiemēras mūsu kultūrai. Un es domāju, šī tas ir taisnības moments, ka mums vajadzētu nostādīt, ka ja mēs pieņemam bēgļus, bet tiem ir jābūt pirmkārt veselīgiem, ja, nu, tur ir zinām kritērija, kādiem jābūt bēgļiem, un ir, ja tie nāk no musulmaņu valstīm sievietes, kad nē, šeit tā. Nevilks tos un viss. Jo man ir arī tā, jūs zināt, kad ir bijis tagad, kad uzspridzina vietas tās pašnāvniecas, daži pati sievietes bijušas, bet tur arī vīrieši zemdām parandžām, kas ir teroristi. Un es jūtos brīžam apdraudēt to parandžu. Mm-hmm. Jo tu nezini, kas tur no, aizstāv. Jā, tur jau tikpat labi varbūt vīrietis apdraudēt. Un tas ir bijuši tagad nesen bija atkal. Vairākās vietās bija tie, kas, nu, kas sev uzspridzina, bet jā. Viņi bija ar parāžām. Okay. Labi, tie tādi radikāli ir. Tie tādi radikāli momenti, par kuriem jūs runājat, un es domāju, ka mūsdienu tehnoloģijas nu, pieļauj jau to, ka tu vari arī ar atsaktu seju spridzināt un nēsāt līdz savu spridzekļus. Taisnība. Pēc manām domām tas nav kritērijs vispār, pēc kuru spriest, nu, arī par cilvēku. Man personīgi tā liekas, un es saprotu, ka... Ja mēs runājam par cilvēkiem, kas nāk no tās kultūras, viņu priekšstati ir veidojušies gadsimtiem, un tas cilvēks dzīvo būtībā tādā pasaulē. Tas ir viņu priekšstats. Un es saprotu, pēc manām domām tā tolerance arī izpaužās tur, ka tu ņem vērā, ka tas cilvēks būtu gatavs integrēties sabiedrībā un mainīties, bet viņš to nevar izdarīt šādi. Tāpat kā mēs nevaram aizbraukt uz jebkuru citu vietu, kur mums pasaka, ok, un tagad vēl svārkus. Tagad. Vēl cvārkus. Vai nu ej prom. Un tu sapratīsi, paga, kāpēc tā? Nē, bet ja es ieju mošajā, es tad izdaru to, kas man ir jādara. Nu, kā tūristi, es biju daudz valstīs. Tāpat es atceros pirmo reizi Vatikānā, ka man likusi, ka nedrīkstēja būt ap likām rokām. To es pieņemu tādā jā. Momentā. Jā. Bet ja tu brauc tev uz dzīvi, es domāju, ka tomēr vajadzētu piemēroties...
Bet tas jau notiek pamazām. Tāpat tās, kā ja mēs, jebkurš no mums brauktu uz kādu citu valsti, nu, jebkuru mēs iedomājamies, un mums pasaka, nu, līdzīgi kā, bet ja tu brauc, tad tev uzreiz ir jārunā tajā valodā. Nu, teorētiski var uzstādīt tādus noteikumus. Nu, varbūt es domāju, tik, tas ir baigi tā krasa uzreiz, kad jārunā. Jā. Bet pieņemsim skolā, ja, kad Anglijā skolā viņiem ir noteikts, viņiem būs forma, tu var būt vienalga no kādas ģimenes, tu esi miljonārs vai kas, tu nesāsi šito formu. Ja, pasak, tu, nu, viņš pasakīs, nē, nu kā es nesāšu to formu šitādi, te, ja es esmu, ja man tur tētis ir miljonārs. Jā, nē, ja tu gribi ietenī skolā, tad lūdzu nesā to formu. Mm-hmm. Un tas ir jāpieņem, vai nu tu pieņem, vai nu tu neesi, tur nav tāda izņēmuma. Mm-hmm. Atkal jā. Tā. Tieši par to nostājumu. Manuprāt, prezidents arī ir aicina saprast, ko, kas, ko, kā. Un ieņem tādu striktu nostāju. A pie mums vai ir tāds vispār likums, kāds es gribēju, nu, kas attiecas ne tikai, pieņemsim, uz tādām baranžām, ka vispār, ka tu nevar staigāt maskā pa ielu? Nav tāda. Nav tāda. Pēc, ja latvietis uzliktu šo, kas skaitās tā slēpotāja cepura, jā, kas vietu, jā, vai viņam kāds pārmestu par to? Nu, nē. Ir vietas, pieņems, kur pārmestu, ko es 100 punktu zinu. Pieņemsim spēļu zālē, tev var tādu masku neielaist. Nē. Skaidrs. Jā. Un arī veikalā. Kāpēc? Jā. Tad kādās ne, kāpēc? Jā. Kāpēc? Jā. Tāpēc, ka viņiem bail, ka tu žulīsies. Jā. Jā. Bet var žulīties kurā vietā. Jā. Saprotu. Kāpēc, jā. Bet apzāk. Viss. Jā. Kā tā es saprotu. Tie ir kaut kāda aizspēda makā sabiedrības. Te taču bija starp citu internetā. Bankā, puiši paņēma uz to vecāku mašīnu, bija, kur viņi baidītās meitenes uz ielas ar gāzes pistoli. Jā. Pa nakti izbraukuši bija. Es rastu internetā. Okay. Mums likuši to masku, viņas noķēra. Viņš šit tā kā neko nedrīja. Viņš izgāja pa nakti, izgāja ar piebrauc ar mašīnu, izgāja ar pistoli un stāvēja tur. Jā. Mm-hmm. Un meitenes, kas gāja cauri parkam, nu ko viņas paņēma ciet, nu tagad viņiem tiesa, nu. Jā. Es nezinu, kā tur viss beigsies, kā tur viss būs. Bet par masku vai par pistoli? Par masku un pistoli kopā viss. Komplekts. Jā, komplekts. Es saku, neiet ar komplektu. Es varu pat pateikt, kā man bija, kad es biju tāds sīks puišals, es biju saskatījies filmas par tiem tā kuklu skanta kustībā, tiem ar šitiem. Jā. Un tu gāji ar tādu. Jā, un zin, kā es biju variants, es varu pateikt, kā man bija. Mēs viņu uzšuvām, jā, katrs izliezām spilvenam caurums un iegājām parkā. Un mēs bez zirgiem vai ar zirgiem? Bez, vienkārši tāpatās. Iegājām un tā lāpām. Jā, bet lāpas mums nebija. Un mēs gaidījām, ka nāks kāds garām, jā, jā. Vai mēs varam lēkt ārā. Divus mēs nobaidījām tādu sonkus vecas ar tāmiņām. Un trešajam izlicām priekšā, kas nāca, jā. Nu, mans draugs izlic priekšā tādam bišķi lielākam vīrim. Un tas kā malcis. Kukluks lēns kājuk. Jā, un viņš mierīgi aizgāja. Un viņam pēc tam acis šo tādu saprot visas. Un pārgāja visu aptīti. Jā. Tā arī beidzās. Tā arī beidzās. Paldies Dievam! Tas tāds agresīvais. Par šo tēmu arī Dats Rukšāni ierakstījis Twitterī. Vispār aizliegt dziļi ticīgam cilvēkam aizsegt seju ir tas pats, kas Eiropietim izdurt acis bez narkozes. Es piekrītu, jo tas zinām, ir tāds pasaules redzējums. Tā nav priekš viņu vienkārši, kā lai saka, tās vienkārši drēbes. Tas jau nav tāds princips. Nu, jā. Arī. Mhm. Es tomēr domāju, nu šitas ir tas, kad sanāk tās civilizācijas. Bet tad jau prezidentam dažādie prieši. Jāsāk jā. Forši ir, ka runāt vajag. Runāt pilnīgi es ļoti piekrītu prezidentam. Mm-hmm. Jā. Jūs pat šobrīd, kā vispār Latvijas sabiedrība saprot visu šo tematu? Jo ļoti daudz spriež pēc medijiem, ir islāma valsts, ja, kas tagad spridzina un visus nogalina. Nu, ne jau visi musulmaņi ir tagad teroristi. Jā, tas ir absolūti aplams tā domāt. Jo to pašu var teikt par kristiešiem, ir arī kristiešu ekstrēmisti pasaulē. Mhm. Jūsprāt, kā Latvijas sabiedrība šobrīd uztver to visu? Nu, kā jūs redzat to savu paziņu loku? Es domāju, daudziem domā, cilvēkiem ļoti liels bailes. Un taisin tā bēgļa tēma tagad var daudz klausīties. Katrā sviesībās jeb kaut kādos saietos par šito tēmu runā. Un es būdams nu, bēgļu bērns, es saprotu, nu, ka ja nebūtu mani vecāki ielaist Amerikā, tad es jau neeksistētu, ja es vismaz nebūtu piedzimusi Amerikā. Un es esmu ļoti pateicīga, kad es piedzimu Amerikā, un esmu ļoti pateicīga, ka mans vecāks. Nu, mans tēvs iebrauc nelegāli, tas ir atsevišķi tās, bet mamma iebrauc legāli. Mm-hmm. Un es domāju, visi tie latvieši, kas iebrauc
iebrauc 100 tūkstoši starp ASV un Kanādu, 100 tūkstoši latvieši. Un viņi attaisīja kvotas, Amerika un Kanāda attaisīja kvotas priekš visi, nu, poļiem, igauņiem, lietuviešiem līdz kaut kādam 2020. Gadam, lai varētu uzņemt tos bēgļus, ja viņiem līdz tam bija bijis tāds mazs kvotas, kas tad viņi pat nezināja, kur tāda Latvija ir. Bet, nu, tas bija milzīgs glābiņš, un esam pateicīgi tam. Mhm. Asti Usmūs, nu, tavuprāt, tavs novērojums, kāda ir sabiedrības attieksme pret citu kultūru, citu ticību? Man ir grūti pateikt par sabiedrību kopumā. Tas lokas, tavs novērojums no tava paziņa loka apkārtējā. Man liekas, ir cilvēki atvērti attiecībā uz šo jautājumu. Lielākoties. Tāpēc, ka es arī paskatījos ļoti virspusē, man gan jāsaka, es izgāju šai ziņai cauri, un tur bija tādi dati, ka, man liekas, 17 gadu laikā kopumā tika ielaist kaut kādi 59 cilvēki, ir 139, kam ir nosacīts tas bēgļu status piešķirts. Un tie ir kaut kādi ap 60, kuri ir bēgļi. Tas ir 4 cilvēki gadā. Jā. Man liekas, nu, tas ir baigi vienkārši, nu, tik ārprātīgi niecīgs cipars, par kuru... Un taisa pa daudz lielu to brēku. Pat Vairvīte Freiberga teica pirms pāris dienām, vai jūs saprotat, kas ir 250 cilvēki? Cik mums ir aizbraukuši? Mums ir potenciāli pusmiljona aizbraucis. Jā, tieši tā. Jā. Un te jau runā bailes, un bailes tās ir emocijas, un kad emocijas runā, nu, tur ļoti daudz... Nu, kaut kāda tāda racionālā piegāja, nu, viņš pazūda vienkārši. Daudzpusīgs ilgtermiņa redzējums pazūda tā emocionālitāte. Un es emocionālitātei nepiekrītu vienkārši saknē. Kas ir tā sēkla tām bailēm šajā jautājumā? Nu, tur ir daudz nezināmo? Daudz nezināmo, jā. Daudz nezināmo faktoru. Aizspriedumu. Un ja ir to daudz nezināmo faktoru, bieži vien emocionālitātei mums uzreiz, man liekas, tas redzējums, viņš vēl kārā visu to melno, visu to melnāko, kas var notikt. Mēs jau uzreiz mēģinām sev norobežot no tā. Mēs jau principā redzam no tiem cilvēkiem, mēs redzam tikai slikto. Vai ne, viss ko saka pa viņiem, mēs neko labu jau nedzirdam. Mēs dzirdam tikai, tur noteikti daudz arī laba. Jā. Bet mums tiek sniegts priekšā no preses un no visurienes. Barots. Tikai jā. Ar to, kas, ko viņi ir izdarījuši, kas ir tur uzspridzināts, kas ir nošauds, kas ir tā, to, kas ir, piņemsim... Kas ir atklāts. Kas ir atklāts, kas ir, piņemsim, muziķi, kaut kādi mākslinieki. Jā, māksla un no, literatūra. To jau nesaka, tas, jo tas jau, tas principā it kā, tas nav interesanti presē, tas nav aktuāli. Nu, ko teiks, ka tas ir, kas ir labs? Nu, labāk pateiksim, tā, un zin, ka tas ir tā kā arī, kad ir kaut kādi raidījumi, vai cik nošauti, cik sabraukti, cik atņemti, cik piedzērušies, viss. Labi jau neko nesaka. Ka bija skaists. Jā, un tas... tāpat dziesmu sakiem, bērni tikai ģība. Neviens nerunāja par to, ka bija fantastisks dziesmas. Nu, jā. Un šī tas ir Jo tā nav sensācija, kad labs viņies un priškām. Ot pateiks to, ka tur noģība 800, jā? Jā, tas ir. Ot tas ir. Veidojās priekšstats, un tas veidojās ar emocionālu reakciju. Starp citu, es biju Valmierā, tur bija, pagājušajā sestdienā bija Valmieras pilsētas svētki, un es tagad piedalos tādā kūks konkursā priekš Rimī, un mums bija tas pusfināls priekš Vidzemes. Un tur bija viena no bankām, bija sponsorēji no Āfrikas nēģer dejotājs un dziedātājs. Nu, bet tāds, nu, skaistus cilvēks. Un man bija tāds prieks skatīties, kā mūs, nu, vidzemnieki ir vislatviskākie gan izvarētu. Un visi kā uzņēm? Ļoti pozitīvi. Un es teicu, nu, tāds es gribu bēgļus. Tā bija tā oficiāla uzruna. Es gribu tāds bēgļus, jo, nu, tik skaisti cilvēki. Un nu, viņi vienkārši viss tas bija tik forši. Mums vajag to, ko, nu, esam New York'e, esam uzaugusi ar to, bet tas ir forši. Mums vajag to. Un man vienkārši skatījos, ka, un tad tur gāja cilvēki un dejoja ar viņiem kopā, nu, Bija ļoti jauki. Jā, labi, vēl par sadzīvi un par šo bēgļu tēmu parunāsim, bet pēc reklāmas pauzītes pavisam īsi. Skatītāji, mēs būsim atpakaļ pēc neilga brīža, esiet kopā ar mums.
Labvakar vēlreiz, godājumai dāmas un kungi, mēs turpinām raidījumu. Un, turpinām nākamo tematu, paturpinot šo jautājumu par bēgļiem. Un, pirmajā daļā mēs noslēdzām ar to, ka Latvijā ir jāsāk diskusiju par to, vai mūsu valstī liekt vai ļaut nesāt musulmaņu sieviešu apģērbu, kas aizsedz seju. Mēs te daudz runājam par to sapratni, par kā sabiedrība to visu uztver. Un arī Straujums kundze ir teikusi, ka bēgļu politikā viss šis jautājums ir nepareizs. Un tur ir ļoti daudz arī nezināmo. Un viņi saka, ka viņi vairāk vēlētos, lai lielāks uzsvars tiktu likts uz mūsu robežu aizsardzību. Un cīņa ar kontrabandu un šīm lietām. Ka šis bēgļu jautājums patiesībā nav mums tik svarīgs, kā arī Ilze minēja. Ka tas viss ir uzpūsts lielā vai mazākā mērā. Tas ir kaut kas mums ir jādara. Vienkārši, ja tā vienkārši mums ir jāpieņem bēgļi, ja mēs esam Eiropas Savienībā, tas ir mūsu pienākums. Un pienākums ir gan mēdījiem, gan valdībai, gan citiem iedot to izpratni. Tā kā jūs runājāt, kad ir, lai cilvēki saprot, un lai arī drusi tos cipars saprot. Un tur premjera ir taisnība. Paņemam savus 250 un tad runājam par tām lietām, kas ir ļoti nopietnas. Mm-hmm. Bet nu, tajā piketā, kas bija pie ministra kabineta, nu, jūs dzirdējāt, kādi saukļi tur nāca no tā visa? Nu, tu, es daļēju kaut ko dzirdēju. Kas... Rasistiski aizskaroši un... Jā, bet tas ir slim. Tas, man liekas, ir emocionāli. Nu, protams, ka tas ir saistīts. Es arī saprotu tos cilvēkus, jo, ja tā iedziļinās katrā no tiem cilvēkiem, viņi nāk no noteiktām ģimenēm, arī ar noteiktām tradīcijām, un no viņu skatu punktu iespējams tas izskatās tieši tā. Un tāpēc ir vērts par to runāt, ir vērts dot papildus faktus, ja? Protams. Kas vienkārši izglītotu kaut kādā veidā sabiedrību un bišķi nomierināt šajā jautājumā. Bet šitie piketi, tos es, manprāt, tie politiski gājieni, tas ir atkal kārtējais raison d'être priekš politiskiem grupējumiem, kam vienmēr vajag kaut kādu jaunu ienaidnieku. Tad mums ir viens ienainīgs, tagad mums būs bēgļi, un man tas visvairāk krīt uz nerviem, kad aktivizē un zina, kā aktivizēt kaut kādas bailes un kaut kādas xenofobijas cilvēkos. Mm. Nē, nu, par šo pikiķi jau tik pārmērs nacionāļiem, ka viņi jau tiek sorganizējuši. Jā, un es domāju, ka tā ir taisnība. Jo viņiem vajag vienu raison d'être. Nu, iemesli eksistē. Uh-huh. Atgādināt par sevi, kā saka, jā. Uh-huh. Gunta, tavs domas par piketu, par šo bēgļu jautājumu, par visiem saukļiem, kas izskanē? Nu, es man jāsaka tā, es kaut kā to, es tikai dzirdēju kā faktu kādu, ka tāds ir bijis, bet es tā tur nebija saskāries ar to kādu saukļu, un ko laikam kaut kur bija projām kaut kur tanī brīdī, laikam. Tāpēc man grūti ir kaut ko komentēt vispār. Uh-huh. Kas jums nav skaidrs par šo visu jautājumu bēgu? Jo man ir bijuši ciemos neskaidrām daudz politiķi, gan no pozīcijas, gan opozīcijas. Viņi jautāja, nu, kas viņiem nav skaidrs? Viņi saka, viņiem nesot nekas skaidrs. Uh-huh. Ka no Eiropas puses nenāk nekāda ziņa, ko darīs, kā viņus integrēs, vai ir kaut kāda programma, kur viņi strādās un tā tālāk. Bet tas jau nenāks no Eiropas Savienības. Tas ir, ja mēs uzņemam 250, mums ir jāizdomā, kā to, ar to tikt galā. Ja mums iedod naudu, tad vienkārši tur ir jābūt plānam un ir jābūt kritērijiem, kurus uzņem. Mēs drīkstam pateikt, ka mēs varbūt negribam cilvēkus ar tuberkulozi, ja beidz. Nu, tad, kad toreiz bēgļus uzņēma Amerikā, neļāva cilvēks ar tuberkulozi. Nu, tā ir mūsu tiesības. 20. gadsimta sākumā bija, tad? Tas bija 1949. gadā, tūliņ pēc dīpīšu, tiem 5 gadiem dīpīšu nometnēs, kur pavadīja visas bēgļi. Mm-hmm. Tad, kad uzņēma, tad pārbaudīja, tas bija numur viens, bija tuberkulozi. Mm-hmm. Un tagad ir jaunas slimības, kas ir bīstamākas, tā kā AIDS. Un, tāpēc, bet tas ir mūsu, kāpēc mums jāgaida, kad Eiropas Savienība mums izstrādās priekš 250 cilvēku. Tā ir mūsu atbildība. Mm-hmm. Un ja politiķi nesaprot, ka tā ir mūsu atbildība, tad man tad ir vēl bēdīgāk, nekā es domāju. Tavuprāt, kā viņiem labāk integrēties šiem cilvēkiem? No citas kultūras, cita valoda. Kāpēc iespējas ātrāk viņiem integrēties? Oh. Vispār integrēsies, varbūt neintegrēsies. Nu, es varu tikai... Es zinu, kā ķīnieši tagad
integrējas Cēsīs, jeb kaut kur, un kā integrējās cilvēki, nu, piemēram, Amerikā. Mm-hmm. Tu eji uz skolu, pirmais sākās ar skolu un ar darbu. Ir jānodarbina tos cilvēks, viņi nevar vienkārši dzīvot kaut kādā nometnē. Viņi ir jāintegrējas sabiedrībā, jāmeklē viņiem darbs, un bērniem jāiet skolā. Un tad tas process ir diezgan dabīgs. Mm-hmm. Es gribēju tā salīdzināt ar to, ja es kaut kur braucu ciemos, pieņemsim, kā, es nerunāju citām valstīm, kaut vai ciemos pie kāda, tā ir dažādi un visbiežāk tās ģimenes ļoti rūpējās par saviem viesiem. Mm-hmm. Ja? Un viņas dara visu, lai tu justos pēc iespējas kaut kā... Gaidīts, vai ne? Jā, gaidīts. Un lai tu nodrošini to, lai tu varētu ieintegrēties vidē. Tev dod informāciju vajadzīgo, ja? Tev nodrošina arī informāciju ar vēl kaut ko. Un es domāju, ka tas arī ir mūsu, mēs šeit priekš mums pienākums, mājas. Tas ir. Un ja pie mums brauc kādi viesi, jo mēs būsim atvērtāki, jo mēs nodibināsim labākas attiecības arī ar viņiem. Ja mēs sākotnē esam ar šādu jautājumu, nu kā te jūs integrēsties pie mums? Jā. Ir jocīgi gaidīt, ka viņi tā sāks mums dejot mūsu priekšā klanīties un vēl es kaut ko darīt. Nē, viņš pilnīgi taisnība. Jā. Par to pašu integrāciju ļoti daudz teikt pārmest. Nu, ja jūs nevarējāt 25 gados integrēt 300 tūkstoši krievus, ko tad jūs izdarīsiet ar 250 imigrantiem no Sīrijas, Lībijas vai no Centrālā Afrikas? Vienalga. Daudz vieglāk. Daudz vieglāk, jo... Kā tu zini? Es to jūtu. Es jūtu. Sievietes intuīcija, jā, tā var teikt. Zini kāpēc? Tāpēc, ka... Kad tie krievi, kas negrib integrēties, jeb negrib, tas ir tāpēc, ka šī bija viņu uztver, ka šī bija viņu valsts. Viņi bija daļa no Padomu Savienības, visi bija krievu valodā, un viņiem kaut kas notika. Un mums arī bija politiskas problēmas, ka negribēja integrēt un neapmācīja labi diezgan latviešu valodu. Vajadzēja slēgt krievu skolas, tad būtu viss gājis daudz labāk. Es negāju latviešu skolā Amerikā. Tikai sestdienās. Bet šeit tie cilvēki būs atbraukuši, un viņiem nav pie kā ķerties. Viņiem nav, viņus arī neaizstāvēs kaut kāds Žirinovskis, Putins no Maskavas. Viņiem būs, es domāju, ka viņi būtu ļoti labprātīgi integrēsies. Mm-hmm. Attieksme. Viss būs attieksmes jautājums, un es domāju, šitiem cilvēkiem būs laba attieksme. Viņiem varbūt nepatiks mūsu zaļā ziemas, un īpaši ne mūsu baltā ziemas, bet... Mm-hmm. Zem šīs Lendotas Straujums intervijas apakšā neatkarīja Rīts avīzes portālā. Te ir tāds komentārs. Francijā kalē tagad plaukst un zaļ firmas, kuras piedāvā īpašumiem video novērošanu un žogus ar strāvu. Pie mums būs tas pats. Pēc pusgada. Ko? Jo, kāpēc es paņēmu šo vienu komentāru? Tikai, lai iedot jums to fonu, ka kāds veidojās tiešām pārsvarā visos šajos komentāros? Un kas dominē? Tas ir tas pašas bailes? Tās pašas bailes, emocionalitāte un pārspīlējums, nu, kurš uzreiz visu zīmē melnā krāsā. Jo mums jau, jebkuram no mums, ir vienmēr iespēja izvēlēties, kā tā mēs domājam. Vai mēs tajā brīdī patērējam vispār savu enerģiju iekšējo, ja? Uz to, ka mēs piedāvājam kādu risinājumu, mm-hmm. vai mēs mēģinam apskatīt šo jautājumu no daudzām pusēm, vai mēs uzreiz uzliekam, ka ir tā saucamā melnā cepura, kuru uzreiz vienkārši uzvelk un visu mali melnā krāsā, un visu laiku, un jebko, ko tu pateiksi, nu, un te būs šī tā, un te būs tā, un ko tu jūs darīsiet, ja būs tā. Nu, tas ir viegli, bet tas ne par ko neliecina. Negatīvi. Tā ir vienpusējs redzējums un vienpusēja tādi komentāri. Jā, bet nu, kā lai vienkāršam cilvēkam gados, kurš seko līdz mēdījiem, palas komentārus, kā lai viņam paskaidro to, ka nu nekas slikts nebūs, ka tagad 250 patēru meklētāji neizkaus viņu tēvzem, jā, nu, es piedalīju pat izteicienu. Nē, nu, es jau domāju, kad viņš jau netic tam, ka būs 250.
Es domāju, ka viņš domā, ka būs noteikti 250 būs iesākumā. 1200. Jā, un kad varbūt tas 250,000, ka viņš sabrauks, jā, un visiem brauks radi un pēc tam viss tā. Un es negribētu ticēt, ka viņiem visi tie cilvēki domā, ka ar to aprobežos, es tikai, ka būs 250. 200, kas tas ir 250? Tas nekas nav. Un jā, kad tur rakstīts, ka tos video novērošanas žogus, nu, es domāju, ka tiem, kas gribēja, viņi jau viņus sen uzlikuši. Jā. 20 gadus apakaļ viņam, tas žogs jau viņam tās kameras ir. Tā kā dēļ tiem 250, lai tur kāds sāks celt žogus apkārt, es domāju, nu, tas tā, nu, šoko, jo pie mums pietiek mūsu cilvēki, dēļ, kuriem tas žogs jau. Jā, es zinu. 250 vēl celt. Nu, tas, jā. Te vēl viena lieta, ko Straujums kundze min, ir šī austuma robeža, kas arī ir Eiropas Savienības austuma robeža. Tur arī nav kārtība. Iestājoties Eiropas Savienībā, robeža tika sakārtot, tika uzstādīts kameras, viss tika novērots. Gāja laiks, nebija līdzekļu šo kameru uzturēšanai. Un tad viņš tur lēnām tā kā palika mazāk, un šobrīd gan vispār nesot. Parasti tie muitnieki viņus vienkārši izslēdz, tā lai var kontrabandu ievest. Arī dzen. Tad arī kontrabandu viņi min. Jā. Jūs paši satrauc tā ziņas, ka nav kārtībā ar mūsu robežu daudzas lietas. Nepatīk. Vietnamieši brauc kaut kādu, kontrabandu ved. Jā, man nepatīk. Jums kā pilsoņiem traucē gulēt? Tā. Man kā pilsonim netraucē tas gulēt, un es sev tomēr un arī citiem atgādinu arī jautājumā, pieņemsim par bēgļiem un par jebkādu šādu jautājumu, ka tomēr es sev atgādinu par to, ka valsts, tas nav kaut kas statisks, kas šeit ir bijis vienmēr. Valsts ir process, un robežas, kas visu laiku mainās, tas arī ir vienmēr process. Mm-hmm. Un principā es esmu par to, ka tomēr tā zeme pieder mums visiem pilnīgi vienādi, neatkarīgi no tā, ka šobrīd tas sadalījums ir tāds. Skaidrs, ka mums ir jāseko līdzi kaut kādiem noteikumiem un tas jāievēro, lai kosmā tā sabiedrības stāvoklis kaut kā stabilizētos un iet uz izaugsmi. Bet principā... Tas ir būt ideālisms, bet es domāju, ka ja mēs tagad nojauktu tās robežas, es domāju, ka... Nu, es tā domāju, ka tomēr te ierastos pārāk daudz cilvēku un arī tomēr kaut kādu noziedznieku. Nu, es arī neteicu, ka jānojauc robežas, to es neteicu, jā. Nē, nu, es... Jā. Nu, ir tā. Ir tomēr, ir, kā Roberts Frost dzejnieks teica, labas sētas veido labas kaimiņa attiecības. Un tas ir tāds... Tas ir viens. Un arī Dievs pasargā tos, kas pasargā sevi. Tomēr tādai brīvai pilnīgi plūsmē, es nedomāju, mums tas ir Eiropas Savienībā zināmā mērā, vai ne? Mm-hmm. Līdz šim Eiropas Savienības ietveros tas strādā diezgan labi, vai ne? Mm-hmm. Jā, tātad koncepts ir labs, tikai jādomā, nu, cik tālu. Nu, vēl arī tās, paņemsim, tas pats to robežu atvēršana, ja, kad bija, nu, kad brīvi tagad Polija, brīvi Vācija, brīvi, visu brauc, tu praktiski nemaz nejūti, kur tu esi, kurā valstī tu esi, iedzimot, ka tu ierauj karogu, kurš tu karājas, ja. It kā no viens liet, no viens puses baigi labi, otrs puses, ka saka, tas ir slikti tādā ziņā, ka, piemēram, man pašam arī draugam tiek nozagta mašīna, viņa aiziet, viņa kaut kur zina, ka viņi kaut kur Vācijā vai Polijā kaut kur, jo neviens, ja būtu tās robežas bijušas, ļoti iespējams, ka tā mašīna nebūtu aizbraukusi nekur prom, bet te viņi, un kad skaidri pasaka, kad nu, aiziet tas cilvēks tik tālu, lai dabūtu zināt, kur tā mašīna ir palikusi, un nu, tur stāv uz robežām kameras, jā. Vienalga, viņas tur ir, un kad pasaka, tev pasaka cilvēks, izejot caur tām kamerām, šok, jā, tā mašīna ar to numuru, aizbrauc tanī naktī. Bet kur viņa aizbrauc? Nezinu. Ot, viņa aizbrauc tikos, viņa un aizgāja viņus tur vien. Nu, it kā tās robežas ir vaļā, viss tas paliek vieglāks, vai ne? Ievest, izvest, viss ir daudzreiz vienkāršāk. Nu, bet atkal no otras puses, viņas ja mēs braucam tagad brīvi. Tad nav tev tur jāsēž stundām, pa ko ir tikai prieks, ka tu vari tā, beidzot tu vari braukt tā. Jā. Nu, tā. Es vēl nedaudz par tiem pieminētajiem vietnamiešiem, kas ik pa laikam te ziņās ir lasām.
ko jūs par tiem domājat? Nu, kāds ir tas viņu iemesls, kāpēc viņi nokļūst šeit? Vai mēs esam tāda tranzīta valsts visam tam? Tas ir tāds arī, par ko jāuztraucās. Vietumieši, tas ir cilvēku kontrabanda? Cilvēku kontrabanda, jā, tā visbiežāk ir. Nu, 99%. Jā. Jo Vietnam, nu esam bijusi Vietnamā, cilvēki tur ļoti strādīgi, cilvēki tur viss, nu, bet daudzi strādā par pāris dolāriem dienā, un, protams, viņi ir ekonomiski, tādi ekonomiski bēgļi, kas mēģina atrast citu, jo viņi brīžam ir tā kā vergi kaut kādās tur mazās fabrīkās, ja, nu, kur šuji, diezgan traka apstākļa, esam redzējusi, kā tas ir. Man liekas, ka saknē, nu, kā es tā domāju, arī par šo robežu jautājumu, Tas robežu nostiprināšanās jautājums, tas ir laicīgs jautājums. Globāli jau ir jārunā, man liekas, par izglītību, par kaut kādu sabiedrības attīstību tādā veidā, lai mums nav jānostiprinās visu laiku. Jā. Gribētos. Jo tas ir tas jautājums, kā arī citas sabiedrības, ne tikai šeit Latvijā, bet arī citur, kā viņas var nonākt līdz tādam līmenim, lai tie cilvēki var arī tur pelnīt, lai viņiem nebūtu jābēg kaut kur citur. Jā, tas bet tieši... skaidrosim to Ziemeļkorejai, vai ne? Jā. Nu, kurā ziņā par šo bēgļu jautājumu, par šīm robežām, tur ir daudz nezināmo vēl. Tur ir darbs ierēģiem un darbs arī valdībā, lai saprastu. Un informēt un stāstīt cilvēkiem, ko tas viss nozīmē. Jā. Un kas mainīsies un kas nemainīsies. Bet tas projekts ir tik maziņš, saprotat? Tur pat tiešām tik liels pavagriezt. Es uzņemšos tad viņu vadīt, jo tiešām tas nav. Es domāju, ka pat tiešām visu sapūš tā kā lielu lietu. Un tikai ir tās emocijas, kā jūs teicāt. Tas pat tiešām ir kaut kas ļoti, kā saka, manageable. Mhm, jā. Nu. Tur būs ko darīt. Ierēģiem ir viegli teikt, ka tas ir vaiti komplicēti. Tas ir ierēģi... Uzdevums, ja? Jā. Tur es slikstu, vienkārši tāds lielāks ir izdomāts. Jā. Kad jūs pareizi braucāt pāri kādam tiltam? Pāris dienas apkaļ. Nu, ne, šodien es nebraucu, bet... Jā. Es katru dienu pārpaudu dažādiem tiltiem. Nu, tad man tāda interesanta ziņa ir. Es nebiju aizdomājis par tādu lietu. Neatkarīgā rītāvīze arī raksta, ka Latvijā ap 60 tiltu vajadzētu nekavējoties slēgt vai jāuzliek ir stingrāk satiksmes ierobežojumi, jo tie ir bīstami turpmākai eksploatācijai. To ziņo Latvijas ceļa būs valdes priekšādājs Andris Bērziņš. Viņš saka, nu, ir katastrofālā situācijā. 60 tiltu, man liekas, priekš Latvijas ir daudz? Tas ir daudz. Kā tā var būt, ka, nu labi, tagad fakts ir konstatēts, varbūt sen jau konstatēts, nevar braukt, bet viss tāpat tām brauc un gaida, nu kaut kas notiks, nenotiks. Tas ne, bet neviens tā man nav brīdinājis, skatieties, es gribu sarakstu no tiem sēšanu tiltiem. Un saraksts, diemžēl, nebija. Nu, labi, būs saraksts, ko darīt, tagad jātiek pārūpēji, ko jūs darīsiet? Es braukšu te drusku garāk pa citu tiltu. Ja tas tilts arī būs. Es vienkārši uzreiz sēžu savā helikopterī. Jā. nav jau variantu, jo divi tikai ipār tai upēju. Nē, nu es tā gribētu cerēt, tas vanšs tilts. Tas ir okay, tā ir kārtība, nu. tas ir šausmīgi. Tas ir traģiski. Vai tad, ja tā ir taisnība, vai tad mums ir valsts? Tas ir labs jautājums. Jā. Tāpēc, ka nozog to naudu... Kāds ir kopējais tiltu skaits? Valstī kopējais tiltu skaits? Jā. Tad nav minēts tajā rakstā. Jā, procentuāli. Tas ir labs jautājums. Es gribu savu, jā, procentuāli. Un es gribu zināt, kur ir tilti. Vai tie nav kaut kādi tādi maziņie mini tiltiņi, par kuriem mēs vispār nekad neko neesam zinājuši? Jā, nu ir ļoti būtiski. Te drusku vairāk informācija, bet es izlasīju to rakstu. Un tas, tā runa par to, kad viss tās smagās kravas mašīnas, kuras nesver, agrāk svēra, es atkal redzu korupciju, es atkal redzu visādas lietas, kad labo vienmēr to segumu, bet nelabo to struktūru, jo tā nauda, kas ir domāta struktūrai, jau ir aizgājis kaut kur citur. Vai nu kabatās, jeb es negribu pat vienmēr domāt, kur viss tas aiziet, bet nu, tas ir traģiski. Kaut kas ir jādara.
Bet jautājums ir, vai tas ir 1% no tiltiem, ja tas ir 10% no tiltiem? Jā, nu, ministri ir atzinis, ka 145 tilti sliktā stāvoklī, bet 60 ir daudz mazākā puse, ir katastrofālā stāvoklī. Nu, tos ir tūliņ jālabo. Un viss, par ko tad tas Andris Bērziņš runā? Vienkārši... Andris Bērziņš runā par to, ka viņam nav par ko labot. Jā, jā, nu tad lai viņš pieprasa. Ja mums ir, tad lai viņš iet pie straujums un saka, šī ir katastrofa un ir vienmēr ārkārtas naudas. Katreiz, kad ir kaut kāda krīze, tad, protams, iedot to naudu. Nu tad lai viņš kliedz un brēc. Stāv uz vienotā tiltu un neļauj uztais piketus pie tiltiem, ne? Par šitiem bēgļiem, bet uztais piketu pie tiltu un saka, jūs nedrīkstat te braukt pāri, kamēr straujumu neiedod naudu. Mm-hmm. Bet nav tā iegājies, ka nu, ne tikai Latvijā tas ir, es tos novērojis ar citur pasaulē, ka kamēr kaut kas nenotiek, tikmēr jā. Nu, tilts tad, ar kā, kultam. Tas ir maksims, jā, kad tagad iegāsīsies, tad būs jā. Baigi forši. Jā. Latvijā ir 970 tilti. Cik? 970. 970. Jā, nu, tas ir mazāk kā 10%. Tas ir jā, bet tas 7%. Bet tas ir vairāk nekā es būtu domājis. Jā, tas nav procents. Tas nav. 67. Jā, tas ir daudz. Mm-hmm. Es biju cerējis, ka tas ir tikai kāds 1%. Jā, es pieļauju, ka Gunts braukājot apkārt pa koncertiem Latviju, tu esi visus tu 90% tilts izbraukājis. Bet es nekur neesmu jūtis tā, kad varētu. Līdz tam brīdam. Jā, kas kaut kur šķobās, jā. Es diezgan ātri pārbraucu pāri un... jā, vajag lidot. Nē, es tā pamanīju. Jā, aizmugurē brūks, tad es tikai spoguli. Jā, jā, jā. Apremuāli tilūši, jā. Nu, fakts ir konstatēts. Dzīvosim, redzēsim, kā tur būs to tiltu labošana. Vai Bērziņa kungam izdosies no straujums, kā saka, izspiest līdzekus neparedzētiem gadījumiem. Es ja? Ja? Ļoti labi, ļoti labi. Un te nākusies prātā dziesmi braucēt lēnām pār tiltu. Jā, tā es zināju, ka to tu teiksi. Tas bija paredzams. Un tagad mums jā. Ir tagad to nevajag uz... ne, zinot šī izziņas, nevajag lēnām. Lēna, vajag ātri tieši. Vajag ātri tieši tā. Man ir vēl viena tāda interesanta ziņa. Pa laikam es izmantoju Arni Kaktiņa Twitter kontu un SKDS. Tāds interesants aptaujas, un te ir arī viena tāda. Latvijas iedzīvotāja apmierinātība ar savu dzīvi šogad sasniegus augstāko vērtību kopš 2005. Gada. Aha. Pozitīva ziņa. Jā. Jūsprāt, kas ir tie faktori, kas veido to? Tas ir jautājums, ko nozīmē apmierinātība, tāpēc, ka es arī Latvijas nacionālā plānā lasīju par to, ka kāds kritērijs ir par sabiedrību, ka cilvēkam jābūt laimīgam, un man vienkārši prasījās definīcija, ko tas nozīmē, jo priekš katra tā laime ir cita. Un tai arī par to apmierinātību var jautāt, ko tas nozīmē. No vienas puses, no otras puses arī ir tāds, mums tāda tendence, kā cilvēkiem ir pierast pie kaut kā. Ja tiklīdz, ka kaut kāds izmaiņas parādās, ir baigais stress, ir, nu, uz šī stresa bāzes ir neapmierinātība, un tad mēs lēnām pierodam un kļūstam apmierinātāk. Pierod pie visu, vai ne? Ja jums uzdod šo jautājumu, pie nāvas arī, pienāk, tu, pie nāvas arī pierod. Cik jūs esat apmierināti ar savu dzīvi? Personīgi, es man liekas, 2005. Gadā pateiktu, es būtu tajā skaitā, kur teikt, ka apmierināti, un pēc tam ar katru gadu, man liekas. Es būtu pie tiem. Jā, es arī jūtos apmierināta personīgi, bet tad man, kas man uztrauc, ir tās tēmas, par ko mēs esam runājuši arī citreiz un ko es pieminēju arī šeit, tad tas ir korupcija un lietas, kas iet atžgā un citiem cilvēkiem, jo es nevaru dzīvot viena pati savā galvā un savā dzīvoklī, neskatoties uz to, kas ir apkārt. Un tad, kad es arī redzu tos cēloņus daudzām lietām, tad vienu dienu esam bēdīgi, nākamā dienā esam dusmīgi. Mm-hmm. Bet man ir prieks dzirdēt, ka tā, jo es pieņemu, ka daži tie kritēri ir vai izaugsmas spējas pelnīt. Vai sociālās nodrošinājums ir tālāk. Jā. Un tu esi apmierināts ar dzīvi Latvijā šobrīd? Es visu laiku esmu bijis apmierināts. Oh.
Es biju apmierināts 20 gadus, un 30, un 40 atpakaļ, un tagad es arī apmierināts. Varbūt kādu brīdi es biju labāk apmierināts. Labāk apmierināts. Tagad bišķiņ, bet nu, es varu teikt, ka es arī esmu pilnīgi apmierināts. Jā. Un mēs esam trīs laimīgi cilvēki, tad dabūju, mēs velkam. Ļoti labi, ļoti labi. Es ceru arī, ka skatītājs, skatoties šo raidījumu, palika apmierinātāk. Es jums saku paldies par sarunu, ka veltījāt laiku un atnācāt ciemos. Veiksmis turpmākajos darbos, baudiet vasaru. Ja? Nečīkstiet par karstumu. Kā nē, es nečīkstāju, love it. Paldies skatītāji arī jums, un tad tiekamies jau atkal rīt, pulkstens piecos. Visu gaišu!